Klāt 1. septembris un ievērojamas pārmaiņas tas nesis skolām un bērndārziem, kas īsteno mācību programmas mazākumtautību valodās, konkrēti krievu valodā. Pašlaik tādas ir 129 skolas un 136 bērndārzi, kas no šodienas pilnībā pāriet vai uzsāk ceļu uz izglītību tikai valsts valodā. Un manu studijā pievienojas kolēģi Vita Anstrati, kas apkopoja svarīgākos skaitļus par šo reformu un arī apmeklējas vienu no šīm skolām. Sveiki, Vita, un vārds tev! Jā, labvakar, Laura, un varam redzēt, ka šogad būtiskākās izmaiņas ir šādas. Pirmkārt, protams, tā ir pāreja uz izglītību tikai latviešu valodā visos bērndārzos un pamatizglītības posmā. Tā ir 1., 4. un 7. klase, kurās skolēniem jāmācās tikai valsts valodā. Otrkārt, jaunais mācību gads nāk ar neaizpildītām aptuveni 600 pilnas slodzes vakancēm, kas nozīmē, ka trūkst aptuveni 3% no vajadzīgā pedagogu skaita. Lai gan zemākā darba samaksa par pilnas slodzes darbu no šī septembra pieaugusi līdz 1224 eiro mēnesī, kas ir aptuveni 13% liels pieaugums. Un runājot par valodas reformu, paskatīsimies, cik daudzus tās skars, un varam redzēt, ka tie ir 136 bērnu dārzi ar vairāk nekā 13 tūkstošiem bērnu un vairāk nekā 1300 pedagogu. Un pamatizglītībā tās ir 129 skolas ar vairāk nekā 43 tūkstošiem 1., 4. un 7. klašu audzēkņu un nepilniem 4 tūkstošiem pedagogu. Jā, un uz vienu no šīm skolām Rīgas 34. vidusskolu šorīt devos arī es. Ar smaidu sejā un rudenīgiem ziediem rokās Rīgas 34. vidusskolas pagalmā iesoļo mazākie skolēni un blakus viņiem vecāki. Savstarpējās sarunās pārsvarā dzirdama krievu valoda. Nu, ko domājam? Kad būs, tad būs. Mājās, protams, runājat? Nu, tā un tā. Krieviski. Trusciņi latviski. Skolā būs tā? Nu, būs latviski. Ko darīt? Gribas uz skolu? Nu, pagaidām ir neliels uztraukums. Nu, redzēsim, kā mums iet. Dārziņā arī viņiem bija bilingvāli. Bija gan krieviski, gan latviski. Pēdējo gadu pārsvara latviski bija. Jūsu viedoklis par šo piekrītat, ka tā vajag, nevajag? Es piekrītu, jā. Vajag mācīties latviešu valodā, valsts valodā. Skolotāja trūkst arī Rīgas 34. vidusskolā, un pēc zināma pārtraukuma skolā no darba valsts pārvaldē izlēmusi atgriezties skolotāju, kurai audzināšanā būs 1. klase. Šodien ir mana 1. darba diena. Mēs šodien iepazīsimies. Es to saprotu, ka viss tikai latviešu valodā mēs noteikti tiksim galā. Tāpēc mēs sākam, mēs tiksimies, mēs skatīsimies, mēs iepazīsimies. Ir ļoti dažādas metodes. Pēc svinīgajām uzrunām, dziesmām un dejām pirmklasnieki kopā ar 12. klašu skolēniem ieskandina skolas zvanu un dodas uz audzināšanas stundu. Tu gribēsi skolu? Jā. Kāpēc? Jo es gribu mācīties un zināt visu. Es gribu mācīties un palikt gudrai. Jau proti lasīt, reķina? Jā. Lielākā daļa bērni ir tomēr mācījušies bērndārzā, kur ir runājuši latviešu valodā. Starpbrīžos mums būs rotaļas, starpbrīžos centīsimies arī runāt latviešu valodā, un ja jau runā, tad jau arī viss izdosies. Daudzās skolās septembrī notikušas rokādes skolotājus ar labākajām valodas zināšanām pārvirzo tieši uz tām klasēm, kuras reformas kārts jau šogad. Noteikti dažiem pedagogiem būs grūtības, bet mēs arī ar grūtībām strādājam. Mēs mēģinām arī savas starpā, mēs runājam latviski, mums visas sanāksmes notiek latviski. Un es domāju, pakāpeniski cilvēki labāk runās, tas viss ienāks praksē. Skolas direktorei ir viedoklis, ka reforma jau sen ir nokavēta. To vajadzēja darīt pirms 20 gadiem, viņi saka. Kamēr latvieši nenāks uz bijušam mazākuma tautību skolām, tā būs, nu, ka bija segregācija, tā arī būs. Un es sapratu, ka departaments no savas puses mēģinā pārveidot mikrorajonus, lai bērniem netiktu norādīta mazākuma tautību skola un latviešu skola, bet būs
vienkārši norādīta skola. Šogad starp uzņemtajiem pirmklasniekiem esot arī bērni no latviešu ģimenēm, tāpat arī citās klasēs. Tāds lūk ieskats zinību dienā 34. vidusskolā jau minēja, ka arī visos bērnu dārzos no šodienas vairs nav programmu krievu valodā. Visi bērni mācās tikai latviešu valodā. Arī bērnu dārzos pedagogu trūkums ir liels, un šogad to daļai risināt palīdz iespējamās misijas sagatavotie mācību spēki. Uz Rīgas 244. Bērnu dārzu devās mana kolēģe Aleksandra Straume. Rīgas 244. Pirmskolas izglītības iestādē šogad mācīsies 281 bērns, no tiem 37 jauni. Arī šajā izglītības iestādē visas mācības notiks latviešu valodā. Bērnu dārza vadītāji gan atzīst, ka pārejas periods iestādē sācies jau pirms kāda laika. Visu laiku bija divas grupiņas krievu, kurā strādāja veiksmīgi divas skolotājas latviešu, un viņas tik ļoti spītīgas bija. Ka viņus runāja ar bērniem tikai latviski. Bērni dzird, bērni redz, bērni runā savā starpā, ārā, tad, kad viņi raizkuļojās, tad dabistiski, ka viņi runā savā valodā, kādā no viņa ģimenē ir. Bērnu dārza vadītāji gan atklāja, ka skolotājs vēl pirms 2 gadiem ir saņēmušas vecāku aizrādījumus par bērnu mācīšanu valsts valodā. Tagad vecāku domas mainījušās. Viņiem laikam acīm redzot nebija motivācija. Tagad motivācija ir. Tev bērns nevarēs iet latviešu skolā. Ko te jūs darīsiet? Bērnu dārzu jau vēl uztver tādu kā joku, ja? Kā spēļu māju. Bet mēs savu spēlēm iemācam bērniem un uzceļam mājas pamatus. Un tam, ka visvieglāk valodu apgūst tieši bērni, piekrīt arī pedagogi. Bērnu dārzā gan vēl ir 2 vakances, taču šogad, pateicoties iespējamās misijas projektam, viņi priecājās par vēl 3 jaunu skolotāju pievienošanos. Viena no tām ir Rudīta, kur atzīst, satraukums ir liels. Un iestājoties iespējamā misijā, es nezināju par to, kad mērķis ir tieši mazākuma tautību. Bet tad, kad es satikos ar vadītāju, mēs parunājām, es viņai atklāti arī izstāstīju, un es gribēju saprast, vai es vispār tam daru tad šeit, bet nē, viņa man nomierināja, jo ļoti labs piemērs bija, kad viņa man teica, bet iedomājies, ja atnāk ķīniešu bērniņš. Tieši tā patās. Ir jāatrod tā kopīgā valoda. Arī bērnu speciāli izveidotās grupas ukraiņu bērniem ir sadalītas, un nu viņi mācīsies kopā ar visiem. Izaicinājums, domāju, noteikti būs... Dažādie tie bērni, jo vecumi arī ir dažādi, bērni ir dažādi. Es spriežu pēc tā, ka man ir 3-gadīgs bērniņš un katrs ir jāsaprot un katram ir jāpielāgojās. Mēs esam gatavi visiem izaicinājumiem, kas mums būs, saka 244. Pirmskolas izglītības iestādes vadītāja. Aleksandra Straume, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija. Situācijas skolās un bērnu dārzos, protams, ir atšķirīgas, ir labie piemēri un netik labie piemēri. Līdz šim savās pārbaudēs valsts valodas centrs nepietiekamas latviešu valodas zināšanas konstatējis 3 izglītības iestāžu vadītājiem un 119 pedagogiem. Vairums no viņiem no darba ir atbrīvoti. Izglītības un zinātnes ministre atgādina, ka pārbaudes turpināsies arī mācību gada laikā, tāpat tikšot sniegs atbalsts, lai jau tuvākā nākotnē visas skolas būtu vienādas un vecāki nešķirotu, šī ir latviešu vai bijusī krievvalodīgo skola. Es teiktu, tas ir tas lielākais izaicinājums, to domāšanas pārmaiņu radīt latviešos. Un, nu, spriežot pēc tās pieredzes, ko ir demonstrējusi teiksim, klasiskā ģimnāzija vai arī Natālijas Rogoļevas vadītā skola, nu, tam būs nepieciešami 2-3 gadi, jo mums ir jāparāda, ka tas rezultāts, ko sasniedz skolā, ir identisks, neatkarīgi no tā, kurā skolā bērns mācas. Un, nu, es teiktu, šīs reformas, zināmā mērā, veiksmes tās būs, kā mēs kā sabiedrība integrējam mazākuma tautības un arī sūtam savus bērnus šajā skolās. Mēs redzam, ka ir pašvaldības, kur nav vislīdz galam labi izdarīts, bet šobrīd tieši ar tām pašvaldībām individuāli tiek strādāt, lai sasniegtu šo rezultātu. Jā, un noteikti tam, kā skolām un bērnu dārziem veiksies šajā mācību gadā, mēs turpināsim sekot līdzi, Laura. Jā, paldies tev, Vita, un, protams, veiksmi un pacietību pilnīgi visiem šajā jaunajā mācību gadā vēlot. Mēs šo tēmatu šo